Re, viss ēters ir te! Un Mikolaivā mūsu filmēšanas grupa tikās ar apgabala vadītāju Vitāliju Kīmu. Viņam nav šaubu. Ukraina atgūs Krievijas okupētās teritorijas. Pirmkārt, Hersonu pret tur esošajiem Krievijas spēkiem Ukraina pretuzbrukums veic tieši no viņa vadītā Mikolaivas apgabala. Kīms Ukrainas bruņoto spēku darbību raksturo kā efektīvu, taču detaļās cenšas neieslīgt. Situācija ir smaga, bet mūsu bruņotie spēki to kontrolē. Pēdējā mēneša laikā mums ir gan pastiprinājušās apšaudes, gan tagad pēdējās dienās mazinājušās. Situācija visu laiku mainās. Aktīvi aizsargājamies. Kāpēc, jūsuprāt, pēdējās dienās samazinājušās apšaudes? Jo fiziski bijis mazāk apšaužu ar raķetēm un vairākas dienas samazinājušās tieši apšaudes pret pilsētu. To pašu novērojam frontes līnijā. Kādu iemeslu dēļ Krievija mazāk šāvusi pēdējās dienās? Pirmkārt, jo viņiem ir mazāk ar ko šaut, lādiņu skaits, jo bruņotie spēki katru dienu iznīcina visu bruņu tehniku, noliktavas, komandu punktus, jo viņiem nav tādas iespējas, vai viņiem tas ir pārāk bīstami vai vēl kas. Bet kopumā pat laban apšaužu ir mazāk. Pēdējie mēneši bijuši smagi Mikolaivai, tās iedzīvotājiem. Jums pašam, kad sākās iebrukums 24. Februārī, daudz bija šokā, maz kurš gaidīja. Ka tā būs. Kā jūs pats personīgi jutāties, kad uzzinājāt, ka lido raķetes 24. Februāra rītā? Kā visi normāli cilvēki, proti visi baidās, bet pieņems prezidenta lēmums, ka mēs visi līdz pēdējiem cīnīsimies par savu valsti. Tas deva vēl spēku. Tas bija pamats tālāk turpināt pildīt savus pienākumus. Neviens netaisījās bēgt, jo šis reģions ir mana atbildība. Pagājušajā nedēļas nogalē te bija ilga komandanta stunda. Visu nogali. Vai tā bija sekmīga jūsu mērķu sasniegšanai? Viennozīmīgi tā bija sekmīga. Pat labam jāpagaida oficiālo spēka struktūru rezultāti, bet apstrādājām lielu skaitu adrešu potenciālus cilvēkus. Bija aresti, tika veikti pasākumi, lai tas tā nenotiktu nākotnē. Rezultāts ir, ka viņi vairs masveidā nenodot datus par ienaidnieka kanāliem Krieviem, un pēc tā arī samazinājās apšaužu skaits. Cik tas ir svarīgi atrast kolaborantus? Cik būtiski tas maina situāciju? Nesaprotams jautājums. Maina ļoti daudz. Katra dzīvība ir nenovērtējama. Ja izdodas notvert cilvēku, kas viņiem nodot koordinātas, un tādēļ izdodas glābt kaut vienu dzīvību, tas ir nenovērtējami. Cilvēki ikdiena dzīvojot šeit. Pēdējos mēnešos šeit bijis ļoti maz klusu dienu. Kādos apstākļos cilvēkiem šeit, Mikolaivā, nākas dzīvot? Visā šajā laikā triecieni notikuši galvenokārt naktīs. Vairākas reizes bijuši terorakti, kad viņi apšaudīja pa dienu. Cilvēki pa dienu šeit dzīvo pilnīgi mierīgi. Izved pastaigā suni aiziet uz veikalu un kafejnīcā iedzert kafiju un mēģina dzīvot savu dzīvi. Mums neļāva gulēt un mocīja naktīs. Tādēļ, kaut ir bīstami un ir daudz iznīcības, Mikolaivā cilvēki cenšas dzīvot savu dzīvi, tostarp arī atpūsties. Tādas lietas kā ūdens, elektrība, gāze? Viss ir. Ir informācija, ka Krievija pārsviež karavīrus no Donbas uz dienvidiem un tiek sagaidīts, ka nākamajās nedēļās apstākļi varētu sāsināties šeit dienvidos, arī Mikolaivas apgabalā. Ko jūs sagaidāt no nākamajām nedēļām? Vai esat gatavi aizstāvēt Mikolaivas apgabalu kā līdz šim? Ziniet, kā pusgadu aizstāvēju, bet rīt pārdomāšu un vairs neaizstāvēšu. Protams, ka mums nekas tajā ziņā nemainās. Mēs sagaidām, ka iznīcināsim visu viņu tehniku, ko viņi šeit sagrupē. Kas attiecas uz pārsviešanu, par ko runā ģenerālštābs, mēs redzam visu viņu pārvietošanos. Ģenerālštābs pieņem attiecīgus lēmumus. Kā redzat, mūsu
nebruņoto spēku darbība ir ļoti efektīva, un tā ir savi rezultāti. Tādēļ pat laban situācija uzlabojas. Situācija frontē kopumā. Okupētā Hersona 50 km no šejienes, fronte 30 km. Kopumā fronte kaut kā pārvietojas, aizstāv uz vietas. Fronte ir dinamiska. Ja fronte pārvietojas, tad teiksim tā, tā ir taktiska situācijas uzlabošanās. Mēs par to publiski nerunājam. Tādēļ nav precīzes atbildes uz jūsu jautājumu, tādas atbildes, kādu vēlaties dzirdēt. Situācija uzlabojas, bet detalizēti neko nevaru atklāt. Pretuzbrukums uz Hersonu? Kas ar to? Tas notiek, vai Ukraina atgūs kontroli pār Hersonu? Noteikti. 100% atgūs gan Hersonu, gan Krimu. Lielas paldies! Paldies!